Raidījums tapis sadarbībā ar Moto Favorites un Statoil. Mēs braucam ar Statoil Miles un Miles Plus degvielu, ar Miles brauc līdz pat 3% tālāk. Labvakar, motociklistos! Prieks atkal jūs visus kopā redzēt. Nu, palicis jau ir tā kā siltāks, braucam ar mocīšiem, priecājamies par dzīvi. Un varbūt tieši tāpēc pievērsīsimies kādam sportiskam vēstures notikumam. Mēs visi zinām, ka beznoteikuma sacīksts Mennas salā tā ir tāda leģenda, ko visi ir dzirdējuši, varbūt kāds ir redzējis. Bet cik cilvēki no Latvijas ir braukuši, vai mēs zinām? Izrādās, ka tikai viens, un arī tā jau ir bijis vēsture. Tieši tāpēc par to nākamajās minūtēs. Bez sporta tu nekā? Es nekādīgi nevaru bez sporta, un man visu laiku vajag kaut ko būvēt. Jā. Nu, pārsvarā mēs strādām ar lielajām mašīnām. Nu, divu stāvu autobuses ies driftā, jā, divas mašīnas otrajā stāvā. Un, nu, kā saka, mūsu uzdevums uztaisīt no vienkāršas mašīnas kaut ko tādu. Specifisku skaistu, jā. Forš. Tas ir tavs hobijs? Nu, tas ir, nu, hobijs, es neteiktu, tas vairāk tā kā tas mans darbs, ar ko es nodarbojos, ar ko es mēģinu izdzīvot. Tad remonti, mēs, un protams, nu, atbalsts sacīkstēs, tehniskais nodrošinājums. Bet vairāk tā kā uz retro tu virzies, jeb tavā aplociņā ir arī tādi mūsdienīgie spēki? Nē, ir viss spektrs. Šis ir vecākais eksemplārs 58. Gadi, ja nemaldos, bet ir arī jaunas, modernas mašīnas. Tā kā, nu, tas ir tāds projekts ilgstošs, tur katru gadu cilvēki brauc Monte Carlo rally un arī dažas rallijas Somijā, jo braucējs pats ir Somas, un tad attiecīgi šis auto ir domāts regulatācijas sacīkstēm. Tu mums esi vienīgais cilvēks Latvijā, kurš oficiāli ar visu apliecinājumu ir braucis tur, Mennas salā. Kur tas bija? Kur tas bija un kad tas bija? Jā. Tad iesim pie mocīšu varbūt vai? Nu, jā, labi. Es saprotu tā, Rosija pastījās to Mennas salas trasu un pateica, nu, veiči, kas jums galvā viss nav kārtībā, viņš nebraukšo drošību nekādu. Nē, nu skaidrs, ka tur drošības nekādas, bet tā ir liela tradīcija, tas ir liels festivāls un katru gadu, diemžēl tur iet bojā braucēji, bet katru gadu viņu sola, ka viņu aiztaisīs ciet, bet nu, tur tā tradīcija tik liela un dziļa, ka viņu nu, netais ciet un tur viss turpinās. Un jā, nu, tas bija jau labu laiku apakaļ. Bija tāda iespēja braukt vienā Anglijas komandā, tādā laikā, kad es aktīvi braucu motošosei un man uzaicināja piedalīties un nu, es izmantoju savu iespēju. Tad no šīs vietas tā lēnāk skatītājiem, tu saki, tevi uzaicināja. Kam ir jābūt moto šosejā, lai tev aicinātu uz šādu pasākumu? Jum, kā tu atradi ceļu? Kā es atradu ceļu? Tajā laikā uz Latviju brauca angļu braucēji, kas aktīvi bija iekšā. Tani sacīkstēs, kas tiek rīkots nevis trasēs, bet nu, tās ielu sacīkstes saucamās, kur nav speciālas trases. Un attiecīgi, nu jā, tad man bija uzaicinājums braukt vienu braucēju komandā. Un man jaunam puikam tas bija ļoti... Cik tev bija gadi? Es varu tagad samalot, bet man liekas kaut kādi 17, 18 kaut kas tāds. Tas bija, nu, mēs visi esam bijuši jauni traki, adrenalīni vajadzēja, un ar močiem es jau biju kādu laiku nodarbojies. Un attiecīgi, tas bija interesants piedzīvojums priekš manis. Nu, stāsti, šeit ir apliecinājums, ka tu tiešām esi šīs Mennas salas competition, jā? Ja? Competitor. Kāda tā pirmā reize bija, kad tu brauc, nu, tu tagad saprati, ka tev būs jābrauc. Turklāt, ne jau viss, kas aizbrauc, es saprati, ka tur ir kaut kāds procents, kas var braukt tikai pašā sacensībā. Nē, nu, tev ir jākvalificējis, tev jātrāpa 7% no tā laika, un ja tu netrāpa, tad mēs nevar braukt. Nu, tad jauniem braucējiem tur ir arī tur nosacījumi. Pirmkārt, tu atbrauc uz turien, tev viss jaunos, kas ir pirmo reizi, viņus izved ar autobusu, izstāsta, kas un kā un kur, un tad, nu, tad tie pirmie apli, protams, viņi tādi tausties, un, bet, nu, jāsaka tā, ka viņi ir tik specifiski, ka, nu, tev
ir jābūt vietējam cilvēkam un tam, kas to dara jau daudzus gadus, lai vispār var domāt par kaut kādiem top rezultātiem. Mans uzdevums bija atgriezties vienā gabalā atpakaļ, ja, bet ja es paskatos to savu karjeru ar tiem pušiem, ar ko es braucu, tad un kurus es pazīstu, tad nu, vismaz 5 nav starp mums. Ja viņi, kā saka, ir turpinājuši to braukšanu un arī beiguši, nu, varbūt tādā veidā, kā viņiem tas ir sanācis. Ja. Bet nu, konkrēti Tanīs acīkstē ne, bet vispār jā, nu, ir, mani cīņu biedri ir aizgājuši. Tas ir koplietošanas ceļš, trases garums bija 60, man liekas, 61 km. Ar ko tu brauc? Kas tas bija par mocīti? Tas bija Kawasaki 600 kubu mocīts un nu, maksimālajā ātrumā bija kaut kādi 270 km/h. Ja, tā kā, nu, gan ātri. Nu, rūpnīcas komandas brauc virs 300. Bildēs arī, tur, kur tu ir nofotografēts, ja, kur tu brauc pa to Mēness salu, nu, tur ir nu, Dunlops, lido pa gaisu, tu lido pa gaisu. Jā, tur ir tādas vietas un nu, varbūt dēļ tām emocijām arī braucēji brauc uz turieni. Tad man pasaka baiku gaisā, kas ir jādara? Baikam tas tā, nu, tā labā ziņa ir tas, ka viņš ir gan smags un viņš ir ļoti stabils principā. Bet pārējās lietas jau tādas, nu, tu jau viņu vada tāpatās ar bremzēm vai gāzi, ja tev ir gaisā kaut kādas tur, nu, tādas. Bet man nekad tādas lielākā problēma ir bijusi tā, kad, pieņemsim, lielā ātrumā tu uzliec un nāc lejā uz aizmuguri riteņu un vienkārši tev gaiss iepūšās. Un tad ir tas moments, kad tu bišķiņu uz aizmuguri pārē pa daudz. Tev mocis lec pats pa sevi un tu tā kā viegli uz viņu, jā, tas ir tas. Ja, jo tiklīdz tu esi iesprings, ja, vispār jebkuru braukšanu viņai jābūt bīvai, ja, tu nedrīkst iespringt tā, tev jābūt tādam, nu, jāsaplūst to moci kopā, ja. Man nav skaidrs, kā cilvēks tādā ātrumā vispār var pieņemt kaut kādas lēmumus. Tu arī stāstīji, ka kaut kāds pirms kamera bija ieslēgta, ka ir kaut kādas vietējās zīmes, pēc kurām, nu, var izņemt ātrāk. Nu, tur tiešām ir tie orientieri jāmāk lasīt un man veicās, ka man Roberts Dunlops tāds braucējs, viņš izveda pa trasi un parādīja šīs atzīmes uz kokiem, ja. Un tur tāds pavisam vienkāršs piemērs, pirms es biju iepazinis šo trasi, ja to konkrētu vietu es varbūt kāds pāris ātrums, lai es aslēdos sabremzēju, izbrauc esīt un aizbrauc tālāk, likās, ka baigi ātris izbrauc. Un viņš saka, paga, šita nevajag bremzēt, šeit jābūt šeit, un te jāskatās uz to koku, un te var pilni izbraukt. Nu, tad nākošā treniņa braucinājās, to mēģina izpildīt, ja? Un tiešām tā trasa tā nostaigā un tu izlido cauri. Un, nu, jā, nu, tā ir ļoti specifiska trasa un baigo, nu, pašatdevi un īstenībā drosmi, lai to visu veiktu tādā raitā ritmā. Tu piedalījies vienā šādā sacensībā? Pietika ar vienu. Pietika. Es atbraucot mājās treniņos satraumējos, supermoto braucot, un kamēr sārstējos, man sponsori teica, ko tu tur tie močiem riku brauc golf kausā. Un tas bija tas solis, kad es tā kā aizgāju no močiem prom un pārgāju uz mašīnu. Nodevējs. Nodevējs. Jā, kādreiz tādī laikā domāju, nu nē, es te vēl pabraukšu un tad nākšu tie močiem, bet kaut kā tās mašīnas iesūc. Un... Mēness sala ir leģenda, un paši briti uzskata, ka kārtīgam moto džentelmenim šajā sacensībās ir jāpiedalās. Vai kāds vēl no Latvijas piedalīsies? Mēs nezinām, bet ja piedalīsies, mēs noteikti parādīsim. Gada motocikls .lv. Tā ir mājaslapa, tas ir notikums, fināls jūlijā. Turpinam apskatīt kandidātus. Harley Davidson XL 1200X Sportster. Dzinējs gaisa dzese, dzinēja tilpums 1202 kubikcentimetri, dzinēja griezes moments 98 Nm pie 3200 apgrieziena minūtē, sēdekļa augstums 710 mm, bāks ietilpība 7,9 litri, sausais svars 245 kg. Tas labākais ir, ka mēs varam dažādus cilvēkus, nu, pilnīgi neierastā vidē ielikt iekšā. Un Artūru mēs esam nevis uz baiku uzsēdinājuši, nu, tā, kur var izgāzt pa trasi, bet esam uzsēdinājuši uz Hāri. Tiesa gan, nu, tas kopsaucējs ir ar sportu, sportsters. Nu, šis 48. Sportsters, tu pirmo reizi, laikam, mužā Hārli braucis, tā saprot. Nu, tā ir īstenībā, jā, lai gan braucis ar daudz un visko, bet Hārlējs tiešām ir tāda pirmā reize.
Nu, un kā? Nu, cilvēkam, nu, kur nekad nav braukuši, nu, kāda viņiem būtu? Nu, tev pirmie pārdzīvojumi, jeb tev pirmā sajūta? Īstenībā pirmā sajūta tāda ir, nu, okay, es, protams, daudz zinu par Harley nosacīti, ja? Bet nu, tas ir Harleys. Jā, tāds ir. Tā ir skaņa, tā ir vibrācija, tā ir vadāmība. Tā ir veids, kā tu sēdi uz motocikla. Tas ir Harleys. Jā, tas, teiksim, man nav nekāds baigais pārsteigums. Nu, kaut kas ir noticies tāds. Jā, es esmu uzkāpis Harley un aizbraucu. Nu, ja mēs runājam salīdzinoši, ja tu esi redzējis vesternu un pēkšņi tu nonāci starp indiāņiem un zirgiem, tad tas, ko tu biji iedomājis, tas tā arī tā, ir. Tā, tas arī ir, jā, tieši tā. Ir salīdzināms ar tiem motocikliem, ar kuriem tu esi brauc. Ja to mēs liekam malā un dalām pilnīgi citās kategorijās. Es domāju, ka tas tomēr ir jādala nost, un, jo nu, Harley Davidson tā tomēr tik liela leģenda. Nu, un tāds vārds, kad viņš ir ļoti savs un savu ceļu gājis, teiksim tā. Un es domāju, ka viņu nu, pat nevajag baigi mēģināt salīdzināt ar kaut kādu nu, citu motociklu, jo tas ir Harley, tā ir leģenda. Ir braucams motocikls pilsētā ikdienā, es nezinu. Jā, nu tas man, teiksim, nu atbilstoši šis motocikls ir salīdzinoši maziņš. Attiecīgi viņš ir diezgan viegli vadāms, nu teiksim, jāveic kaut kādu manevru, tas ir nu nav problēma absolūti. Ir ļoti labas drošības sistēmas ABS, priekšbremze, aizmugurbremze, ja tur es jau pamēģināju. Ir? Viss strādā, jā, tad nu tad ja mums ir kaut kādi nepatīkami mirkļi uz ceļa, tad noteikti nu, kas saka, motocikls uz sevi lielu daļu paņems, ja. Salīdzinot ar kaut kādiem citiem VV dzinējiem, teiksim ar tiem, kas man ir pieredze, tas būs vai no Ducati vai KTM, kam arī ir, teiksim, vairāk vai mazāk V izvietojums, ja, tad no dragstārs tev arī jā, tieši tā. Šis ir tāds, viņam ir tā lielāka tā vibrācija, tas ir, ar ko tas Harleys arī īstenībā ir, nu, kas ir viens no viņa tādām, nu, viņa lietām. Ja, good vibration, viņa to sauc, labās vibrācijas. Labās vibrācijas, tie viņš tāds arī ir īstenībā. Lai arī mocim ir 1200 kubik centimetri, viņš nav tāds, kā lai pasaka, ļoti ass, viņš ir tāds saprotams un diezgan viegli braucams. Saka, esot ciets, stingrs, izjūti amortizācijā? Es izjūtu amortizāciju, man likās, ka nav tik traki. Nu, pa lielam, nu, man nelikās, teiksim, ka viņš pārāk ciets. Nu, teiksim, es domāju, viņš ir tādā normas robežās un nu, tāds ļoti, ļoti liela diskomforta, teiksim, es nezinu. Kārbas darbības, tā, es jau tev teicu, ka neitrālais ir jāmeklē. Jā, man bija pāris reizes, kad man vajadzēja bišķiņ vairāk uzmanības veltīt, lai es atrastu neitrālo, bet es domāju, ka tu piešaujies, un ja tas tavs motocikls, ar ko tu brauc ikdienā, tad to katru knifiņu tu jūti un nu, es saku, pierod. Un, es domāju, ka tur nav ļoti liela problēma. Es domāju, tas ir tāds motocikls, kas ir viegls, ar viņu viegli pilsētā braukt. Viņš ir gan dinamisks, viņš labi stājās un viņš ir tas sports, tāds viņš arī ir. Ir kaut kādas, teiksim, tāda aizrādījuma, vēlētos ķēdi. Cits, starp citu, pārliek uz ķēdi. Nē, man jāmēģina atcerēties, bet man liekas, ka nav baigās pieredzes ar šādiem močiem, kam šī ķēde ir aizvietota ar šo siksnu. Un tas, kas mani patīkam pārsteidz, tiešām ir klusa braukšana, nav nekādas graboņas. Un nav tā, ka viņi pārlic uzgāzēt. Ja, viss ir kārtībā. Nu, es domāju, ka tur gan spēcīgi inženieri strādā, un tad ir kaut kāds tur. Harleys, es vienmēr esmu teicis, tas ir tāds, tu nopērci to bāzi, tad tev iedod šitādu grāmatu. Ko tu pirmais darītu, ko tu mainītu, ja tu nemainītu neko? Man bišķiņ pašam sēdēšanas pozīciju vajadzēja, man tā kā stūri prasījās bišķiņ tuvāk sev. Es pieļauju, ka šajos katalogos ir tik daudz lietas, ko var nomainīt. Sēdeklis apmierina. Sēdeklis kā tāds, jā, es saku vienīgi, man sanāca bišķiņ tā kā vairāk uz priekšu sēdēt, nekā tas ir paredzēts. Ja tas Harleys, man liekas, viņam jābūt ir vēl skaļākam,
Ja, tad droši vien tas viens. Trūps nost. Trūps nost, jā. Nu, nu tādas lietas. Un, tas ir, protams, labi. Mazā bāka. Nu, teiksim tā, pilsētā ir pieteikti. Pilsētā ir okei, okay, jā. Un, bet arī jāskatās, man liekas, ka šis motocis ir vairāk tā kā pilsētas motocis. A tie spoguļi padusēs? Jā, starp citu, tā bija tāda lieta, kā man vajadzēja ļoti pierast. Jā, jāskatās ne tur, kur tu esi iedomājies. Tu paskaties, kur tu esi pieredzi skatīties, ja tur ir asfalts vai kaut kas cits. Jā. Un ar laiku, kad tu pierodi, tu, nu, tas netraucēja punkts 01, punkts 02, tu vienmēr var nomainīt uz citiem. Nu. Par somām runājot, jāsaprot, vai mēs vairāk braucam pilsētā vai ārpus pilsētas un cik daudz mēs gribam ņemt līdzi. Ja, nu pilsētā A4 tā, nu, dokumentu mapīte. Ja tu brauc uz savu office, es pieņemu, ka katram vidējam, kas var atļauties šādu mocīti, ir office. Office, jā. Kaut kādu vietu, kur glabāt kaut vai planšeti, ja? Nu, planšeti datoru. Jā, tieši tā. Bet labā ziņa atkal ir, kad šie papildus aprīkojums ir ļoti bagātīgs un noteikti var izvēlēties katrai situācijai atbilstoši. Tā, nu, tā cena ir starp 7 un 8 tūkstoši, varbūt nedaudz vairāk, 9 tūkstoši eiro. Tu maksā tādu naudu par šo motociklu? Vai, nu, formulēsim savādāk, vai tā cena atbilst tam, ko tu sajūti? Es domāju, ka tā cena ir... Man liekas, ka viņi gan saprotam, tāpēc, ka, ja, nu, kā jūs teicat, Harleys tā ir leģenda. Ja tu gribi pievienoties leģendai, tev vajag ar kaut ko sākt. Ja? Un tas ir labs sākums, lai tu ieeji Harley pasaulē, es domāju. KTM 1190 Adventure, dzinēja tips 2 cilindri 4 taktu, tilpums 1195 kubikcentimetri, jauda 110 kW, jeb 148 zirgspēki, sēdekļa augstums regulējamais 860 mm, bāks tilpums 23 litri, svars 212 kg. Šodien tika testēts viens no gada motociklu pretendentiem KTM Adventure 1190. Tam ir kā standartā elektroniska regulējumās piekars. Ja, kad braucējs ļoti ērti ar pāris taustiņu palīdzību var izvēlēties savu vēlamos piekars regulējuma režīmus. Faktiski pat ir tā, ka nevajag daudz domāt, jo uz displeja informācija parādās. Ja, un attiecīgi braucējs var izvēlēties šo te regulējuma režīmu. Vai nu viņš brauc viens, vai ar pasažieri, vai ar bagāžu. Ja, tad ar vienu taustiņu kustību motocikls pats pieskaņo piekaru regulējumu attiecīgiem braukšanas režīmam. Neskatoties uz motociklu iespaidīgiem apmēriem, ar viņu ir ārkārtīgi viegli braukt gan pa ielu, gan pa granti. Un iepriekš testējot tieši šo te KTM Adventure, faktiski pateicoties šai te ļoti labi sabalansētai šasijai, ar motociklu ir iespējams pārvietoties bez problēmām pat ļoti lielos ātrumos. Pat nepieredzējuši braucēji spēja uzrādīt diezgan lielu pārvietošanās ātrumu pa grāns ceļiem, kur iepriekš to nebija nodarbojušies un ar citiem motocikliem, ja tas izraisīja zināma veida bažas, kā varēs pabraukt pa grāntu vai ne, tad šis motocikls ieviesa nu, diezgan lielu pārliecību par to. Kā pozitīvu momentu varētu minēt to, ka motocikls jau standartā ir aprīkots ar platformām bagāžas koferu stiprināšanai, nu, un ņemot vērā šī te konkrētā modeļa ārkārtīgi lielo popularitāti, nu, aftermarket, tuning klāsts viņam ir, man tā liekas, praktiski neierobežots. Vēl varētu pieminēt tādu interesantu lietu, ka neskatoties uz savu it kā nepārāk aerodinamisko formu, kā ir redzams motociklam tā diezgan izteikti ķīļveida forma un nepārāk liels priekšējais stikls, pārsteidza tas, ka pat braucot ar ātrumu līdz pat 240 km stundā bija iespējams sēdēt taisni. Un, nu, es neteiktu, ka ārkārtīgi stipri pūta no šīta motocikla nost, kas varētu būt pārsteigums no tāda motocikla un tāda ātruma cienītājiem. Un vēl viena lieta, ņemot vērā šīta motocikla jaudas un ātruma potenciāli, es domāju, ka tiem, kas vēlas iegādāties šo te modelu, derētu padomāt arī par ķiveres maiņu no tradicionālas enduro uz šosejas integrālu.
KTM 1290 Superjūka, dzinēja tips 2 cilindri, 4 taktu, dzinēja tilpums 1301 kubikcentimetrs, jauda 132 kW, jeb 180 zirgspēka pie 8870 apgriezieniem, sēdekļa austums 835 mm, bākas tilpums 18 litri, svars 189 kg. Mazliet sīkāk pastāstīšu par to, kā mocis vedās, kāds mocim ir motors un par tām fīčām, ar kādām viņš ir aprīkots, jo tiešām elektronikas uz moči ir daudz un tas ļoti atvieglo braukšanu ar šādu tiešām ļoti jaudīgu mociklu. Mocis svars ir apmēram 180 kg, tā kā viņš nav diezgan viegls mocis, bet tā sajūta, kāda ir braucot ar šo mociklu, ir diezgan patīkama. Jo viņš ir ļoti atsaucīgs uz visām darbībām. Tātad es teiktu, ka izsvarojums motociklam ir atrasts pareizs. Ja man ir jābremzē, es varu viegli apstāties ar šo motocikli. Bremzes ir labas, pat varbūt pārāk labas, ņemot vērā, kad vasara tikko sākusies un šīs iemaņas jau pagaidām ir tādā vēl nav īsti pamodušās, bet dinamika tad mocim ir ideāla. Ja mēs turpinām runāt par motociklu vadību, tad šajā motociklā ir viegli atrast pareizo regulējumu, jo iespējams regulēt gan priekšējos amortizatorus, gan aizmugurējos un droši pastrādājot ar settingiem ir viegli atrast to motociklu regulējumu, kāds visvairāk der tieši konkrētiem braucējiem. Jaunums KTM saimē piekar no vienas puses, tad ritenis liekas no šejienas izdevies ļoti, es uzskatu, labi, jo nu, nav jūtam nekāda viņa kustība un, kas saka, mocis iet diezgan stabili un notur savu trajektoriju. Vēl kas ir labi, šim modelim konkrēti ir ļoti liels aftermarket detaļu klāsts, no, sākot ar dažādām plasmasām un beidzot ar izpūtējiem, tā kā mums ir iespējas arī šo moci dažādos veidos uzlabot un padarīt tieši individuāli priekš sevis. To, ko es nesajūtu tādas sajūtas, kas raksturīgas šiem lieliem močiem, kad jauda ir kaut kur augšā. Šim mociklam jauda ir praktiski visā diapazonā. No pašas apakses, praktiski no 3000 apgriezieniem, jau ir jūtams tas spēks. Nu, nerunāju par to, ka jau pie 8-8,5 tūkstošiem, ja, nu, viņam ir tendence tā kā lidot pa gaisu, rauties ārā no rokām. Tā kā tās sajūtas, ko mēs saucam par moču dinamiku, te visi kārtībā, un es domāju, ka cilvēki, motobraucēji, kam patīk šie lielie moči ar lieliem motoriem un lielo jaudu, varētu būt apmierināti. Tā kā es domāju, ka šis mociklis šī ziņā ir grūti kaut ko tur piebilst, kad trūkst jauda. Ja mēs esam jau pārliecināti par savu braukšanu, mūsu iemaņas atļauj braukt agresīvāk, tad ir šie vairāki režīmi, un mēs varam viņus atslēgt. Un tanī momentā, kad ir šie režīmi atslēgti, moci tiešām ir zvērs. Ja, viņa, kā mēs zinām, KTM šim modelim ir šī iesauka beast, tad šis beasts vai zvērs viņš arī pamostās, un tā ir tāda forša rotaļlieta. Pieredzējuši cilvēku rokās. Par ko tad īsti sacenšās gada motociklā? Protams, par balvu, par vārdu, par to, kurš tad šajā teritorijā saukt par Latviju, ir tas numur viens. Nu, neiespringstam, visi mocīši ir numur viens, bet balva ir arī tikai viena. Tātad, kādam tā tiks? Kāda šī balva izskatās? Tā kā mēs sākām to sarunu, jā, tā galvenā doma bija tāda, ka tai balvai ir jābūt nepiesietai pie kādas konkrētas markas. Un te jūs atnācāt apstījāties, kāda mēs visi kopumā izskatāmies, un tas ir rezultāts. Varbūt divos vārdos tomēr izstāstāt to ideju un pamat domu šai balvai gada motociklus. Nu, drīzāk man iespaidoja mūsu pirmā saruna tieši par motociklu kā tādu un to cilvēku, kas uz tā motociklu sēž un brauc. Jo primārais jau ir, kas ir tas, kāpēc cilvēks ir apsēdies uz tā motociklu. Izjust to brīvību, izjust to vēju, to neatkarību. Tai balvai jābūt alegoriskai. Nodot to emociju, lai viņi būtu nepārprotami jebkurš, kas uzmet uz dažām sekundēm skatienu. Bez detaļām, bez nekā, nu izņemot ritens, kas tomēr ir priekšpusējā, un zelta ritens, kas ir tā pirmā vieta, zelta godaugā tā vieta, kas nepārprotami paliek. Un tas sudraba mūsu Latvijas metāls, sudraba un sudraba ceļš, arī šeit viņš ir atainots vējš. Nu,
kā nu tas būs pieņemams citiem, to mēs redzēsim, bet nu, pirmās atsauksmes no tavas puses, no citiem cilvēkiem ir nepārprotami tas, ka tas ir motocikls jā, un kas tas, ka viņš ir kustībā. Nu, tas bija būtu galvenais. Balvai ir jābūt, nu, kā saka, ne tikai idejiskai, bet arī materiālai vērtībai. Vispār pēc mākslas definīcijas balva, mākslas priekšmets vienmēr ir ar ideju, ja, un tas tehniskais izpildījums ir tikai pakārtotais. Ja, un dabiski, jebkura balvas vērtība ir viņas unikalitāte un neatkārtojamība. It sevišķi, ja mēs vēl ieliekam iekšā tenī balvā dārgmetāls, vai tas būtu sudrabs, vai tas būtu zels, vai tie būtu akmeņi, kādi dārga akmeņi. Ja. Tādēļ, ja, jo vairāk ir komponenti, jo vērtīgāks tā balva arī kļūst. Ja. Šī reizē tas tā kā viss. Balvu esam apskatījuši, tā būs redzama jūlija mēnesī, un tad jau glabāsies pie kāda no uzvarētājiem gada garumā. Tālāk ceļos pie nākošā uzvarētāja. Tas no raidījumā motociklis tiekamies mēs ar jums vienmēr ceturtdienās pēc 10:00. Protams, mums ir arī atkārtojums. Ja jūs mūs skatāties, jūs esat paši labākie cilvēki pasaulē. Kopā ar mums, motociklistiem.